Jēkabpils novada salā norisinājies jauniešu fórums, kurā piedalījās jaunieši no visa novada. Pasākumu organizēja Jēkabpils novada bērnu un jauniešu centrs, īstenojot projektu Uzdrīksties radīt. Mēs tad izdomājām, ka mēs vēlamies šo naudiņu, kas mums ir piešķirta, izmantot, lai beidzot sakopinātu visus Jēkabpils novada jauniešus vienā vietā un sniegt viņiem neformālās izglītības iespējas, pastāstīt par viņiem būtiskām tēmām. Un, lai šo organizētu, mums bija augustā apmācības divu dienu kopā ar 25, ja nemaldos, jauniešiem. Un tad viņi arī pastāstīja, ko viņi vēlētos redzēt šajā fórumā. Pasākumā norisinājās gan diskusija, gan četras radošās darbnīcas. Tēma, kas jauniešus interesēja visvairāk, ir finanses. Tādēļ Svedbanka pārstāvji vienā no darbnīcām jauniešiem stāstīja par iekrājumu veidošanu un pārdomātu naudas tērēšanu. Veicot praktiskus uzdevumus, dalībnieki varēja iegūt jaunas zināšanas par finanšu pratību. Vēl viens temats, kas jauniešiem ir ļoti aktuāls, ir mentālā veselība. Ilona Švābe klātesošajiem stāstīja par to, kā domāt pozitīvāk, kā sevi motivēt un kā rīkoties, ja ir saskarsme ar psiholoģisko teroru jeb mobingu. Darbnīcas vadītāja uzsvēra, ka šajā jomā lielāka atbildība būtu jāuzņemas pieaugušajiem. Tāpat viņa aicināja jauniešus nebaidīties lūgt pieaugušo palīdzību. Jaunieši mācās, un viņi to dara pirmo reizi. Ja mēs pieaugušie jau esam vienu un otru un trešo reizi jau kaut kur, kā saka, aplauzušies, jā, vai esam guvuši mācību, tad jauniešiem tie grābekļi ir pirmo reizi, un viņiem uz viņiem ir jāuzkāp un jādabūj papīri, lai viņi saprastu, kas ir labs un kas ir slikts. Mums viņiem jābūt ir blakus, lai mēs palīdzētu viņiem to pārvarēt. Var pirmsākumā paši tikt ar to galā, bet vairāk vai mazāk mēs esam pieaugušie aiz viņiem, aiz muguras, lai viņi zinātu, kam uzticēties. Trešajā darbnīcā jauniešiem bija iespēja tikties ar vietējiem politiķiem un pārunāt ar viņiem sev nozīmīgus jautājumus, piemēram, par iespēju Jēkabpilī izveidot jauniešu māju un citām tēmām. Tā kā mēs šobrīd arī strādājam pie jaunatnes politikas attīstības plāna, tad arī mēs šīs idejas, viņu, ko viņi pārunā ar politiķiem, arī izmantosim turpmāk. Visskaļāk gāja improvizācijas darbnīcā, ko vadīja skolotāja Inese Zīle. Te fóruma dalībnieki varēja izpausties, izkustēties un izsmieties, pildot dažādus uzdevumus. Galvenais mērķis – celt jauniešu pašpārliecinātību, motivēt viņus būt radošiem un komunikabliem, kā arī nebaidīties kļūdīties. Fóruma laikā Jēkabpils novada jaunieši guva vērtīgas atziņas un informāciju, kas noderēs ikdienā. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.